Nu, ko pēc mūsu zemkopības ministra domām? Es domāju, ka nedomā viņš vienīgi tā, bet es nevaru to spriest, jo pagaidām no viņa tikai tādas runas mēs esam dzirdējuši, ka visi krieviski runājošie, neatkarīgi no tā, kāda viņiem ir pase, neatkarīgi no tā, kāda viņiem ir tautība un kur viņš ir visu mūžu nodzīvojis, sanāk, ka viņi ir visi okupanti un atrasties cilvēku sabiedrībā, kas runā krieviski, automātiski tu arī esi okupants. Kas tas pa sviestu, kā tādi nacistiski noskaņoti cilvēki pret visiem var ieņemt tādus augstus amatus? Un tāds cilvēks ir vienkārši jāatlaiž, jāpacer no turiem. Tad vācieši nevar atrasties arī Vācijā ar vāciešiem runā. Un tad tas ir vispār, tu esi tad hitlerietis, nacists un viss pārējais. Tikpat labi angliski arī tu nevari runāt. Jo arī bijuši ir kari un uz Ameriku tu nevari braukt, jo, kā mēs zinām, kas nometa atombumbu uz Hirosīmas un Nagasaki. Tad vispār var runāt tikai savā valodā un viss un pārējās valodās, kur valstis ir kaut kādus noziegumus darījuši pret citām valstīm, runāt nedrīkst, vajadzētu būt aizliegumam. Un katru vācieti vajadzētu saukt par hitlerieti un teikt, ka viņš ir slepkam. Pareizi? Nu, tad tā viss sanāk. Kas vispār notiek ar cilvēkiem? Kāpēc tāds naids vienam pret otru?